Labdien! Jēzus Kristus, viņš necik reiz teica, es esmu, es esmu. Un kā pēdējais, ko viņš par sevi teica, ka es esmu vīna koks. Un rakstīts Jāņa 15. Nodaļā no 1. Līdz 6. Pantam. Es esmu īstais vīna koks, un mans tēvs ir dārza kopējs. Ikvienu zaru pie manis, kas nenes augus, viņš noņem, un ikvienu, kas nes augus, iztīra, lai tas jo vairāk augus nestu. Jūs jau esat tīri to vārdu dēļ, ko es uz jums esmu runājis. Palieciet manī, un es jūsos kā zars nevar nest augus no sevis, ja tas nepaliek pie vīna koka. Tāpat arī jūs, ja nepaliekat manī, esmu vīna koks, jūs tie zari. Kas manī paliek, un es viņā, tas nes daudz augļu, jo bez manis jūs neniek nespēja darīt. Ja kas nepaliek manī, tas kā zars izmetams ārā un sakalst tos savāc un iemet ugunī, un tie sadeg. Tātad Jēzus Kristus, viņš sevi salīdzina ar to, ko izrēlieši varēja redzēt apkārt šie te vīna koki. Un viņš saka, ka es esmu vīna koks, bet jūs mani mācekļi, jūs esat tie zari, kuri ticībā esat pievienoti pie manis. Un saprotam, ka zars, viņš pats pa sevi, viņš nevar eksistēt. Tāpēc viņš arī teica, ka ja jūs nepaliksiet manī, jūs vienkārši izžūsiet. Tāpēc tā ir sadraudzība. Tas ir tas, ka man visu laiku ir vajadzīgs Jēzus Kristus. Man ir vajadzīga viņa žēlstība, kas tek par šo te vīna koka stumbru un ietek manī. Un tāpēc faktiski, ja šodien mēs runājam par labajiem darbiem, par labu dzīvi, par izmainītu dzīvi, tas viss ir no tā, ka manā dzīvē ir Jēzus, ka es saņemu no viņa žēlstību, jo kad pa šo stumbru iet šī te žēlstība, viņa iet pa šo te zaru, caur mani. Bet pēc tam atnes augļus. Tāpēc, ja es teicu, manus mācekļus jūs pazīsiet pēc viņa augļiem, kad es esmu dažkārt kaut kādās bērēs, man jautā par konfesijām, kuru pareizi ir. Es vienmēr atbildu tā, ka Jēzus Kristus teica, ka manus mācekļus pazīst pēc viņa augļiem. Tātad, kāda ir cilvēka dzīve, kā viņš pilda Dieva vārdu, kā viņš turās pie šīta vārda. Un tāpēc Jēzus ir tas, kurš šodien mums dod iespēju dzīvot un dzīvot pilnīgu dzīvi. Un tas, kas ir šodien vajadzīgs cilvēkam, tas ir Jēzu. Un ja Jēzus ir tevī, tad tev ir pilnība. Un ja es teicu, ka es jums došu dzīvību un dzīvību ar pārpilnību. Mīļais kungs, paldies par šo savienību ar tevi. Paldies par šo auglīgo dzīvi. Paldies, ka tiešām šī te žēlistība, kas plūst, kas mūs svētī, tavs gars, tavs spēks, viņš šodien dara lielus brīnumus. Es ļoti pateicos tev, mans mīļais kungs, slava tev. Es ļoti lūdzu, Dievs, mans dārgais, palīdzi, lai mēs esam tie cilvēki, kur visu laiku meklējam tevi, kur visu laiku turamies pie tevis ticībā, Dievs, nelepojamies, bet zinām, ka mums ir vajadzīgs tu. Es ļoti lūdzu, Dievs, man svētī. Es ļoti lūdzu, Dievs, pavadi un palīdz, dārgais kungs, lai mūsu atkarība no tevis ar katru dienu paliek ar vien stiprāk. Paldies, es pateicos tev Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs tev svētī. Visu labu.